Šajā rītā gan vēl ir diezgan dzestras gaisa temperatūra vietām saglabājas nedaudz zem 0 grādiem, citvietā ir plus 5, plus 7 grādu robežās un pūš lēns līdz mērens dienvidu puses vējš. Arī dienā vējš saglabāsies lēns, bet saulē spīdot gaisa temperatūra sasniegs plus 13, plus 18 grādus un vietām valsts rietumu un centrālajā daļā termometra stabiņš varētu pakāpties pat līdz plus 20 grādu atzīmēji. Galvaspilsētā arī lielākoties saulaina, arī silta diena, gaisa temperatūra šodien Rīgā sasniegs plus 18, plus 19 grādus. Un anticiklona ietekmē arī turpmākās dienas Latvijā aizvērtēs ar sausu laiku, naktīs pakāpeniski nu jau kļūs nedaudz siltāks, bet dažviet gan termometra stabiņš vēl naktī uz trešdienu var noslīdēt līdz 0 grādu atzīmē. Tomēr lielā daļā valsts temperatūra jau būs plus 2, plus 8 grādu robežās, dienā plus 14, plus 20 grādu vēsākam. Laikam esot tikai dažviet piekrastē, un ceturtdienas naktī vēl par kripatiņu siltāks plus 3, plus 7 grādi, bet dienā plus 13, plus 19 grādi. Un sauss un lielākoties saulains laiks ir gaidāms līdz pat nedēļas izskaņu, un temperatūra jau nedēļas otrajā pusē vietām varētu pārsniegt arī plus 2.